Seksuālie varmākas ir turpat, kur bērni. Populārāko spēlīšu platformās, bērnu izmantotajās sociālo tīklu vietnēs. Viņi uzsāk sarunu, izliekas par bērnu, manipulē un nereti pamudina bērnu nofilmēt sevi kailu vai aizsūtīt kailu foto uz kādu citu, mazāk drošu saziņas platformu. Un bērns visbiežāk pat nesaprotot, kas notiek, pakļaujas pats, rada nelegālo saturu, kuru vēlāk izmanto pieaugušie. Analizējot saņemtos ziņojumus, bērnu pašu radītajā saturā, kas nonāca šie kailfoto un video internetu vidē, pamatā 95% gadījumu mēs redzam meitenes vecumā 8 līdz 12 gadi. Risks, ka bērns, kura uzticēšanās jau ir iegūta, ļausies varmākas manipulācijai, ir liels. Vecuma grupā no 8 līdz 10 gadiem lielākā daļa bērnu, kuriem palūdza nosūtīt kailfoto, to arī izdarīja. Tie bija 8 bērni no 10. Dažkārt tas, kas sākas interneta vidē, var turpināties arī reālajā dzīvē. Seksuāliem noziegumiem pret bērnu ir raksturīgi sākties ar ieinteresēšanu par seksuālām tēmām, par sarunām, uzpirkšana. Tad ir daudz dažādas darbības tiek veiktas, lai bērns pēc tam, kad tas novadīs pie kaut kāda seksuāla akta, nepretotos, bet iesaistītos tajā. Lai saprastu, vai bērna draudzība internetā nav bīstama, speciālisti aicina vecākus kopā ar bērniem vietnē droši internets LV aizpildīt testu. Tas ļaus gan bērnam, gan vecākiem izprast, vai bērns nav ticis apdraudēts un kā rīkoties. Svarīgi par šādu risku parunāt ar bērnu pirms garā vasaras brīvlaika. Ja tests vai pārunas ar bērnu norāda, ka bērns jau ir cietis no pāridarījuma internetā, būtiskākais ir nevainot bērnu, bet gan vērsties valsts policijā vai piezvanīt uz bērnu aizsardzības centra uzticības tālruni 116-111. Censties bērnu nevainot, nesodīt, jo sods noteikti situāciju neatrisinās, bet tieši pasliktinās. Tas noteikti paliek vecāka atbildībā, ja, ka viņš kā pieaugušais saprot, ka viss, kas ir noticis, tie ir pierādījumi un tie noteikti ir jāsaklapā. Un tos nekādā gadījumā nevajadzētu izdzēst. Pagājušajā gadā par cietušajiem no seksuāla rakstura darbībām atzīti 293 bērni. Reālā vidē seksuāla rakstura noziegumus visbiežāk pastrādā bērnam pazīstami cilvēki, tādi, kuriem bērns uzticēts. Interneta vidē noziegumus pārsvarā pastrādā svešinieki. 41% pret bērniem veikto seksuāla rakstura noziegumu pērn pastrādāts internetā. Zandozo balodi Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.